Visu sezonu Dailes teātra jaunākās paudzes aktieri krāj piedzīvotos sociālpolitiskos brīnumus, kas notiek mūsu sabiedrībā, un tā tiek sakults Dailes sviests. Šī gada humora deva tik scenām, kas rāvās debesīs kā izbiedētu kāju bars, un mākslīgajam intelektam, kas pierādīja, ka drīz rakstīs labāk par Blaumanu. Citiem liekas, ka cilvēks ir ticis tālāk, piemēram, par stirnu. Es saku, stirna ir aizgājusi evolūcijas procesā līdz ideālajiem punktam, un viņi tur paliek, jo no ideālā nav jēga iet tālāk. Ar cilvēks līdz tam ideālajam vēl ir tāls ceļš iejums. Es ceru, ka tas, par ko mēs šeit runājam, liek aizdomāties un saprast, ka visam ir kaut kādas robežas un savs laiks. Es nesen sēdēju Tērvetē pie Gulbja ezera un domāju, ka es nekad mūžā nemainītu šo skatu televizorā. Dailes aktieri ir labā formā, bet ja nu viņš nākotnē izkonkurē roboti, jo aktieriem forma ir jāuztur, un tas ir dārgi. Tā iespējams viena no labākajām sezonām man pēdējo gadu laikā. Gan profesionāli, gan sajūtu ziņā. Es vienkārši jūtos labāk šajā profesijā pēdējo gadu. Kad aktieris no sirds spēlē, tur ir viss. Sviedri, tur ir asaras, paties, dzīves kontakts būs mūžīgi. Nu šeit jau skatuves partneri laikam nav tas īstais cilvēks, ko meklēt. Šeit vairāk ir uzstāšanās un partneri, ko vairāk tas ir bars. Es tāpēc nevaru vienvedīt jūs. Mēs visi esam pārsvarā. Jā. Es nav saukti, mēs vēl iesim, bet bolā traukti. Process visiem kopā, ka mēs beidzot varam ar visiem, ar ko mēs neesam satikušies gadā iestudējumos, mēs varam satikties šeit koncertā kopā padziedāt. Koncerta otrā daļa iecerēta sirsnīgi. Tā veltīta dzejniekiem Imantam Ziedonim un Nojāram Mācietim 90 gadiem. Teātra muzikālais vadītājs Juris Vaivats sameklējis dzejnieku Dailredzes pērles. Iespējams, mākslīgā intelekta radīts dzejols Ojāra vāciešu stilā un Imanta Ziedoņa stilā. Bet tomēr ir atšķirīgs, un otrā daļa tieši par to arī būs, par šīm vērtībām, kas saglabājas un izdzīvo cauri laikiem. Dailes sviests pirmizrādes svin 9. jūnijā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.